mēs balstām uz Daugavpili, un ne jau par tādu Latviju, kas skolas īsinās. Skolām laukos ir jābūt. Brīva Latvija, bet Latviju pārņēmusi mazkārīgu jaunu cilvēku varu. Es nezinu, kāpēc kāda melnā roka grib mūs izīzināt. Un es nestādos priekšā, ka tajā atmodas laikā, ka tādi sanāksmes mums būs, ka skolas slēdziet. Nu kas tas par brīnumu? Mūsu mazā Latvijā skolas slēdziet. Lielās valstīs, Turcijā. Mums, es biju ekskursijā un tur profesors no universitātes, mēs bijām lauku apvidos aizbraukt. Viņš saka, nu lūk, te skolotāji brauc kalnos pie bērniem apmācīt. Saprat, ap mums nav naudas, mums ir nauda. Te vajag lidināties par 4,5 miljona. 40 miljoni mistiskiem ebrejiem atdeva. Prezentācijas līdzekļi. Iepriekšējā saimā, kad bija deputāti lēma par brīvpusdienām bērniem, un otrs jautājums bijis par prezentācijas līdzekļiem. Un kā jūs domājat, nolēma, ka bērnu ēdināšanai līdzekļi nav vajadzīgi, a prezentācijas ir vajadzīgas. Prezentācijas pie algas pa 1200-1500. Nu kas tas ir? Ļoti pareizi, ka jūs esat sapulcējušies, bet tas ir mazs vēl. Jūs saprotiet? Es saku, liekšu, kāpēc mikrofonu mums nav. Varbūt tāpēc viens otrs manā vecumā arī nedzird. Es arī, mīļie cilvēki, daudz ko nedzirdēju, ko jūs teicāt. Bet tas mani iekšēji tā ir satraucis, saprotiet? Man arī ir mazbērni, ja? Bet ne jau visi mazbērni varēs iet privātu skolā. Es tā saprotu, ka mazās skolas izrīzina 30 cilvēku klasē. Ko tie mazie bērniņi tur var iemācīties? Nu, ko viņi var iemācīties? Un ko tas skolotājs var dot? Paldies par uzmanību!